Re, viss ēters ir te! Jaunadiena orķestri Sinfonieta Rīga 17. Sezonu šovakar Lielajā ģildē un rītvakar Latgales vēstniecībā Gors uzsāka ar koncertu, kurā izteikts visaugstākais gars Johannesa Brāmsa koncertu violē un orķestrim par solis tecinot spožo mūziķi violnieci Vinetu Sareiku. Viola koncerta Spirgtā enerģija sasaucas ar otru koncertu opusu Šūmaņa pavasara simfoniju. Koncerta ideju īsteno diriģents Normunds Šnē un mēģinājumu klausījās Ilze Strenga. Violniecei Vinetai Sareikai mūzikā piemīt vēriens un spoža starptautiskā atzinība. Bet Brāmsa koncertu violē un orķestrim Remžorā iestudēšana arī tik grūtībās rūdītai māksliniecei ir izaicinājums. No šī opus baidās jebkurš profesionāls, jo viņš tiešām tolaik, kad tāpa sarakstīt šis viola koncerts, kritika teica, tas esot koncerts nevis violē, bet pret violi kaut kādā savā ziņā. Tas īpašais šajā viola koncertā, ka Brāms tiešām nav violnieku uzlicis uz piedestālu, bet iesaistīs tajā visā procesā. Tā zināmā mērā ir īstenībā simfonija ar solo violas balsi. Ir daudz vairāk tās dialogu iespējas un tā sadarbība ar citiem mūziķiem. Brāmsa viola koncerts mūziķi saista jau vairāk nekā gadsimtu. Un atrast savu skatījumu ar svaigu enerģiju ir pārbaudījums. Es arī nopirku jaunu partitūru, mēģinot tikai atvērt pirmo reizi šo tik daudz visiem zināmo skaņdarbu. Un jā, un tur īstenībā ir lietas, uz kurām var paskatīties savādāk, un ir kaut kādas tādas pilnīgi neizskaidrojamas rutīnas, tādi slāņi, kuriem nav pamata. Man šķiet Brāmsa idejās, kas kaut kāds ir izdomājis, un mēs mēģinām šo to izdarīt savādāk. Vinets Sareika kā solista aicināta sadarboties ar izciliem orķestriem un diriģentiem visā pasaulē. Mūzicējusi slavinās koncertzālēs. Bet šis gads viņai nesis vēl vienu izaicinājumu. Viņa pievienojusies vienam no Eiropas labākajiem simfoniskajiem orķestriem Berlīnas filharmoniķiem. Man blakus ikdienas ir mūziķi, kas ir spēlējuši vēl karajana laikā, un jūtams, ka tam orķestrim tiešām ir fantastiska tāda tradīcija un pieredze, un ka katra tā informācija un katrs tas veids, kā viņi spēlē, tā nav vienkārši kaut kāda diriģenta vai koncertmeistara ar tādu kaprīzi vai pēkšņa ideja, bet tam visam ir tāda bāze vēsturiska. Orķestra Sinfonieta Rīgas 17. Sezonas atklāšanas koncertā ar Brāmsa vijoļu koncertu sasauksies Šūmaņa pavasara simfonija. Rudens ir vairāk tāds mūsu iekšējais stāvoklis, nu labi, kokiem nobirst lapas, bet mēs kļūstam tādi mazliet melanholiski un apceras tādi pilni. Bet es gribēju, lai mūzika katrā ziņā mūs mazliet atgriež enerģijā un tādā impulsiem bagātā dzīvē. 17. Sezonu orķestrs Sinfonieta Rīga piesaka ar izciliem pasaulē atzītiem solistiem. Pirmā zvaigzne – Vinets Sareika. Spēlēs jau šovakar Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Raimunds Rumba, Latvijas televīzija.